Marka evaņģēlijas 5. Nodaļa. Viņa nonāca viņpus jūras, Gerasas apgabalā. Kad viņš izkāp no laivas, tūlīt viņa sastap kāds nešķīsta gara apsēsts cilvēks, kas nāca no kapiem. Viņa miteklis bija kapos, un neviens viņu pat ar ķēdēm nespēja saistīt, jo viņš bieži bija važām un ķēdēm saistīts, bet viņš sarāv ķēdes un salauz važas, un neviens nespēja viņu savaldīt. Naktīm un dienām viņš kapos un pakalnos kliedza un daudzīja sevi ar akmeņiem. Jēzu no tāliens ieraudzījis, viņš pieskrēja un metās viņa priekšā zemē un skaļā balsī kliedza. Kāda mums daļa vienam gar otru, Jēzu, tu Dievu visaugstākā dēls, svēriņ tevi pie Dievu, nemoki man! Jēzus tam sacīja. Nešķīstais gars izej no šī cilvēka. Tad viņš tam jautāja. Kāds ir tavs vārds? Un tas atbildēja viņam. Mans vārds ir leģions, ja mūs ir daudz. Un tas sāka viņu ļoti lūgt, lai viņš neaizsūtītu tos prom no šī apvidus. Turpat kalna tūmā ganījās liels cūku bars, un visi nešķīstie gari lūdza viņu. Sūt mūs, lai ejam cūkās! Un Jēzus tiem to atļāva. Un nešķīstie gari izgāja un iegāja cūkās. Un ganāmpulks, skaitā ap 2000, metās no kraujas jūrā un tur noslīka. Bet cūku gani aizbēga un izdaudzināja to pilsētā un laukos. Un ļaudis nāca skatīt, kas noticis. Viņi nāca pie Jēzus un ieraudzīja dēmonu apsēsto to, kurā nu pat vēl bija leģions, sēžam apģērbt un pie pilna prāta, un tie izbijās. Tie, kas to bija redzējuši, izstāstīja viņiem, kas bija noticis ar dēmonu apsēsto un cūkām. Ļaudis ņēmās viņu pierunāt, lai iet prom no šī apvidus. Kad viņš kāpa laivā, tas, kas vēl nesen bija dēmonu apsēsts, lūdz Jēzu, lai atļauj būt kopā ar viņu, bet Jēzus to neļāva un tam sacīja. Ej savās mājās pie savējiem un stāsti tiem, ko kungs tev darīs un kā ir tevi apžēlojis. Un viņš aizgāja un sāka Dekapolē stāstīt, ko Jēzus viņam bija darījis, un visi brīnījās. Kad Jēzus laivā pārcēlās atpakaļ, liels ļaužu pūlis sapulcējās pie viņa, un viņš bija pie jūras. Tad nāca viens no sinagogas priekšniekiem, vārdā Jaīrs, un ieraudzīs viņu, krit pie viņa kājām un ļoti lūdza viņu. Mana meitiņa ir tuvu nāvei, nāc un uzliec viņai rokas, ka tā kļūst vesela un dzīvo. Un Jēzus aizgāja kopā ar viņu, un liels ļaužu pūlis sekoja un spiedās viņam virsū. Kādai sievietei, kas jau 12 gadus sirga ar asiņošanu un bija daudz cietusi no daudzajiem ārstiem un iztērējis visu, kas viņai bija, bet nebija guvis nekādu labumu, kļuva aizvien sliktāk. Viņa, izdzirdējusi par Jēzu, nāca ļaužu burzmā un no mugurpuses pieskārās viņa drēbēm. Viņa domāja, ja vien viņa drēbēm pieskaršos, kļūšu vesela. Un tūlīt viņas asiņošana apstājās, un viņa juta savā ķermenī, ka no šī skaits ir dziedināta. Un Jēzus, uzreiz sajutis, ka spēks no viņa izgājis, pagriezās ļaužu pūlī un jautāja, kas aizskāra manas drēbes? Bet viņa mācekļi viņam teica, tu redzi, kā ļaudis spiežas tev virsū, un tu jautā, kas mani aizskāra? Viņš lūkojās apkārt, lai ieraudzītu, kas to bija darījis. Bet sieviete, nobijusies un drebēdama, sapratus, kas ar viņu noticis, nāca un nokrita viņa priekšā un izstāstīja visu taisnību. Viņš tai sacīja. Meita, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Ej ar mieru un esi vesela no savas kaitas. Kamēr viņš vēl runāja, nāca kādi no sinagogas priekšnieka nama un viņam sacīja. Tava meita ir mirusi, kādēļ vēl apgrūtini skolotāju? Bet Jēzus, viņa runāto dzirdēdams, sacīja sinagogas priekšniekam.
Nebīsties, tikai tici. Un viņš neļāva nevienam nākt sev līdzi, kā vien Pēterim, Jēkabam un Jānim, Jēkaba brālim. Viņi nāca sinagogas priekšnieka namā un redzēja kņadu un tos, kas skaļi raud un vaimanā. Un iegājis, viņš tiem sacīja. Ko ceļat kņadu un raudat? Tas bērns nav miris, bet guļ. Un tie viņi izsmēja. Bet viņš, izdzinis visu sārā, ņēma līdzi bērna tēvu un māti un savējos un iegāja pie bērna. Satvēris bērna roku, viņš sacītāji. Talitā, kūmī. Tulkojumā, meitiņa, es tev saku, celies. Un meitiņa tūlīt piecēlās un staigāja. Viņai bija 12 gadu. Un tos pārņēma liels satraukums. Un viņš tiem stingri piekodināja, ka neviens neko neuzzinātu un lika viņai dot ēst.